Sveiki visiem skatītājiem! Paldies, kas skatījās manu pirmo video, vai arī, ja neesi redzējis, apskaties manu pirmo video. Nu, ir laiks prezentēt manu nākamo video, kurš tiks filmēts Olimpiskās sporta centrā. Pludmales volejbola laukumi OSANDZ! Re, esam beidzot uz vietas. OSANDZ! Čau! Nore, atrodamies OSANDZ, kurā uz doto brīdi mēs redzam četrus laukumus. Četrus pludmales volejbola laukumus iekšā arēnā. Gribēju nedaudz vairāk pastāstīt par viņiem. Šie te visi četri laukumi transformē sieviešu, vīriešu izmēros, kā arī, kā mēs jau redzēsim tālāk, var dabūt arī pludmales tenisa kortu. Wow! Super! Esu ar vienu no treneriem, laikam jāiepazīstās būs pareizi. Mans jau Edgars. Mans jau Edgars. No prieks iepazīties. Sei. Jā, nu pastāsts nedaudz, Igar, ar ko jūs te nodarbojaties, ko jūs te aktīvi darat? Nu, kā tu reizi, mums ir smilts, mums ir tīkls, mums ir bumba. Oho, actions, labai. Šī mums ir pati jaunākā grupiņa, kas pie mums trenējās. Šitie skaidrās mums tie profesionāli, ja? Profesionāli kuriem tās iemaņas ir ļoti labas. Tā arī mēs šeit attīstam savas iemaņas un cenšamies filmēdoties. Tā kā gaidām vasaru, dīzies mārā, gaidām šo paliek silu, tā kā viss norēk, darbojamies. Pirmie soļi pludmales volejbolā. Nav tur vajadzīgs nekāds specializētas formas tēpus vai tur kaut kāds milz naudas. Tu tev vienkārši vajag sporta apģērbu, ar kuru var vasarā sportot. Tas baigos izdevums, kas neprasa. Šito zeli baigi sarežģīti noķert. Viņu sauc atvars un viņš ar mani šeit OSANDZ laukumā. Kā iet? Labi, strādājam, jā, es skatos baigot grupas savācas īstenībā ar jauniem džekiem un džekenēm. Nu, tas ir tikai pats mazais kodoliņš īstenībā, tur apušā stāv gan vairāk treneri sākot un arī citi dalībnieki, tad tā ir tikai aizberga mazā maliņa. Nav tā, ka nogurums vai kaut kā tā, vai tu jau esi iegājis tādā līmenī, ka tu nejūti, teiksim, starpību, jā, starp standarta dienu un, teiksim, savu to režīmu. Te jau tas dienas režīms, ka tu redzi tos pozitīvos brīžus, pilnīgi un galīgi atbīt. Kad mēs uzteicam kādu lielo skolas turnīru, kur startē visi tie dalībnieki, kas trenējās pie mums, pēc tam ir after parties un dienas garumā visi turnīrs un patīkamās emocijas. Par to tas stāsts arī ir. Nē, īstenībā tiešām liels prieks par to, ka jūs ieguldat mūsu jaunatnē, Latvijas jaunatnē, un radat talentus, jā, kādi jūs esat, un visu ideologiju liekat viņam galvā. Kā sakās, arī paldies kopā visai organizācijai, jā, ko jūs, teiksim, darat bērnu labāk, arī bērnu jauniešu pieaugušu un tā tālāk. Īstenībā jums visiem novēlu, lai jūs tikai dodies uz priekšu, bez apstājas un tikai attīstaties, lai būtu katrā pilsētā OSANDZ. Jā. Liels paldies tev! Jā, paldies tev! Nu jo, bija vesela izdzīvota diena. OSANDZ! Liels paldies gribētu tev pateikt OSANDZ vadībai, visiem treneriem, jautrajiem džekiem un meitenēm, kas palīdzēja šīta video tapšanā. Mani sauc Edgars, viņš visu sportivitāju kanāls. Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5, 10, 5 утра.